Šīs ir pieci. Un 10:09 minūtēs mēs sākam ar Čau mammīti šodien un redzim tēmu mums ir kā salikt dzemdību somu. Pie manas ciemā šorīt Rīgas dzemdību nam vecmāte Līga Priede. Līga, labrīt. Labrīt. Man liels prieks, ka atradāt laiku pie mums pievienoties šajā rītā. Kā tad ir, vai vecmāte var mierīgu sirdi tiešām ieplānot interviju radio? Dažkārt var. Dažkārt var, bet pēdējā brīdī arī pamainīties plāni. Jā, var mainīties, jā. Nu, ko es gribu teikt, šī rīta tēma nav mums tāda it kā smaga, un tomēr ir dzirdēts stāsti, ka dēļ tā, ka kaut kas nav paņēmies līdzi, nu, mammai tās emocijas dzemdību namā vai kādā citā stacionārā ierodoties, nu, tā kā tiek nosistas, jo tās pirmās lietas, ko vajadzēja, tieši ir vai nu pašā somas apakšā, vai vispār nav padomāts, ka jāpaņem vai ne. Nu, kā tad ir, vai ir kaut kādas, nu, super pamatlietas, ar kurām vispār sākt domāt par somu? Jāsaka, principā, nu, jā, tāpēc, kad, nu, kā nāca dzemdēt, nu, nenāks jau džinsās uz ielas, kas, jā, un pirmais tur, nu, ir protams, dzemdībām mājaslapā viss tas saraksts, ko konkrēti ņemt, jā, bet, teiksim, padomājot, nu, pēc kaut kāds arī varbūt pieredzes iepriekšējās vai kas, jā, kad, nu, sākt likt mantas tā, kad ko vajadzēs vispirms. Tā kā sakārtot varbūt pat divas somas? Var arī trīs, ja ir mazas. Trīs mazas somas, tātad pirmā soma būtu ierodoties, otrā soma būtu dzemdējot un trešā būtu pēc dzemdībām rūpē. Apmēram arī tā var. Kas tad ir jāģem līdz? Nu, man liekas, ka mēs esam ideāli jau saplādojuši. Vispār somai tātad trīs iedaļas varētu būt, jā. Vai ne? Vai arī tā pirmā soma varbūt ir vīram, ja viņš, teiksim, brauc līdzi, ja kad sieva ir? Jā, viņam varbūt mugursoma, kuri viņam viņa lietas līdzi tieši, ko viņam vajag, lai nejūk kopā ar tā mammas lietām. Varbūt sāksim ar tādu ļoti praktisku, kādu dokumentu man ir nepieciešama līdzi, nekādi. Ir vajadzīgi gan. Ir vajadzīgi dokumenti, nevar tāpat ierasties bez dokumentiem. Jā, un pateikt, jo, ja ieradīsies bez dokumentiem, tur uzreiz jau cits jau novirziens skaitās. Nu, kas tas skaitās? Tas ir, ja nav dokumenta līdz, tad sieviete skaitās, kā nav bijusi grūtniecības uzskaitai, pat, ja viņa min, ka viņa ir bijusi tur pie tāda un tāda daktera, ja, un viņai viss ir, bet māca pasi ir aizmirsusies, nu, mēs nevaram tam ticēt, tāpēc, ka nevienmēr tā ir taisnība. Tad citreiz sanāk, ka māca pasi ir skrien pakaļ tikmēr, jā? Jā. Un tad vismaz neierakst uzreiz, kad, nu, ka nav uzskaitē, tad sarunāt var, ka vīrs aizskrien un atved, jā. Kāda vēl ir tie svarīgi dokumenti, kas jāpien? Nu, mācas pase tas bija pirmais, tad ir pašas pase. Arī vajag pašas? Jā, diezgan obligāti, tāpēc, ka tad pēc tam bērna dzimšanās izziņā, ja neuzrāda pasi vai ID karti, kas arī jāņem līdzi, tad personas kodu neliek iekšā, un tad tu pēc tam pa jaunam jātais tā dokumentācija. Faktiski viss patiešām tā kā lidojot uz ārzemēm, tā mēs dodamies uz stacionāru. Jā, tā kā jā, pēc tam kā var pierādīt, ka tas ir. Jā, nu vai vīra dokuments arī vajag līdzi? Jā, vīram arī vajag kaut kāds dokuments līdzi, man liekas, ka bija arī personas apliecinoša arī bija pase vai tā ID karte vai autoapliecība. Autoapliecība arī dar. Arī dar, jā. Bet bibliotekās lasītāja karta droši vien šoreiz nepalīdzēs, ko. Pat, ja tur ir mana bilde virsū, ko. Vēl vīram obligāti vajag gada laikā taisītu fluorogramu, tas ir tā kā rengena izmeklējuma. Viņai jābūt arī līdz uzreiz, citādāk viņa neielaidīs nemaz iekšā. Jā. Nu, tad ar dokumentiem būtu skaidrībā tikuši, tālāk jāpņem kā ceļojumā, es zinu, ka jāpņem naudas maks līdzi, vai dzemdību namam vajag līdzi uzreiz arī to naudas maciņu. Jā, jo tāpēc, ka varbūt kaut kas ir aizmirsts. Un pieņemsim, mums uzņemšanā ir iespēja, nu, pieņemsim, pat ja ir aizmirsts tie paši autiņu bikses bērnam vai pašai nopirkt, kas arī nepieciešams, ja tad to var mums uzņemšanā nopirkt uzreiz. Es zinu, ka dzemdību namā ir tāda iespēja vēlāk arī aptiekās nopirkt gan. Gan barošanas krūšu turi, gan sedziņi, faktiski. Tā, ka, viss ir ja tu esi pavisam bezizējas situācijā, tad dzemdību namā tu tādā ilgi nepaliks, vai ne? Nu, tieši tā, piemņemsim no lidmašīnas pat taisno dzemdību namā, tā arī ir bijis. Tādas situācijas ir bijušas, jā. Tad galvenais tātad, tev ir dokumenti un dzemdēt tu tagad drīkst oficiāli, jā? Labi. Nu, var jau arī bez dokumentiem. Var arī bez dokumentiem, bet tad pēc tam ir ļoti daudz formalitātes kaut kā jāpārkārto. Bet visu tomēr var. Nu, vēl sakārtot arī vēlāk sliktākā gadījumā. Man arī jautājums, tas nav īsti par somu, bet tomēr vēl pirms ierašanās. Kā ir labāk ierasties? Vai saukt ātrās palīdzības mašīnu, tad, kad mēs jūtam, ka nu ir tiešām tuvu jau? Vai tomēr pašam braukt un ierasties ar savu auto? Kā kuram ērtāk? Ar ātrās palīdzības mašīnu no vienas puses ir labi tas, kad viņa atved ar visām mantām un jūs uzreiz abi divi ar to vīru esat tajā uzņemšanā un tam vīram nav pēc tam jāskrien parkot mašīnu.
vai meklēt, kur nolikt, vai dzemdībnām teritorijā maksas, vai ārpus bezmaksas. Tā kā, nu. Bet ja nu gadās cerēs, ka mamma aizskan ar tām pirmajām sāpēm, un tad nu, novērtē dakteri un saka, nu ziniet, mamīt, jums vēl droši visu dienu būs jāpadzīvo pa māju, vai ne? Nu jā, ne? Šī situācijā jā, tad ir labāk ar mašīnu. Protams. Kas notiek tādā situācijā, ja ātrā palīdzība man ir atvedusi? Tas nu, skaitās tā kā viltus izsaukums? Nē, nu kā, ir jau kaut kāds kontrakcijas, ir viennozīmīgi. Un viņi atved, bet nu, viņi savu dokumentāciju savu ārpras palīdzības atdod un pēc tam aizbrauc prom, un tā jau jūs mājā meklēja tik šikā. Skaidrs, bet citādāk jāstraucas nav par to, ka vai tagad tiešām ir īstais brīdis saukt ārpras palīdzību. Nē, viņi ved jebkurā gadījumā. Ja? Nu, ir varbūt, ka viņi tur apskatās, es tādu detalizētu nezināšu pateikt, bet kad, ja viņi, kad nav bijis tāds gadījums, ka viņi neved. Ja, ja jau grūtniece sauc tā, tad ir kaut kāds iemesls, kāpēc viņi sauc to ātro palīdzību. Nu skaidrs, nu tātad par tikšanu, nokļūšanu līdz dzemdību namam esam parunājuši. Es domāju arī, ja es pieminu regulāri dzemdību namu, jo mans šī rīta viesas Līga ir kā reiz no dzemdību namu, bet principā mēs runājam par visiem stacionāriem, jo visos... Es domāju, ka visos vienādi varētu būt, nu, daudz maz līdzīgi. Vismaz ļoti līdzīgi, jā. Nu ko, ja tev ir kāds jautājums, komentārs, raksti mani izviņu 20205500 vai Twitterī @5LV saruna, nu pat esam tikai iesākuši, redz pat pirmajiem punktiem esam izrunājuši, tad nu, tad ķersimies tagad pēc dziesmas klātai tai somai kārtīgi. Svētdienā, 5. jūnijā, turpinām mūsu sarunu par to, kā sagatavoties vislabāk došanās laikam uz dzemdību namu. Un lūk, mums dzemdību namu mājaslapā šeit mēs kopā ar Līgu atvērām uzreiz arī arī mājaslapā atradām tādu sadaļu, ko ņemt līdzi dodoties uz dzemdībām. Atrodams, pavisam vienkārši gribu teikt jau pirmā iedaļiņa dzemdības uz tām uzklikšanam un tur arī starp visiem citiem virsrakstiem parādīsies, ko ņemt līdzi dodoties uz dzemdībām. Nu, un šeit saraksts ir pavisam pilnīgs. Man šķiet, ka dažreiz pat varbūt kaut kādas lietas nu, nē, nu faktiski visu jau vajag ņemt līdzi, bet dažas lietas varbūt liekas tāds pašsaprotams, nu, ka varbūt vērts lietas atstāt mājās, vai ne? Jā. Jo tās laikam īpaši nenoderēs dzemdību nama laikā. Un personīgās mans iesakām ievietot aizveramā viegli pārvietojamā somā, piemēram, aizsādzamā ceļojuma somā ar ritiņiem. Tas ir vienkārši ērtības labad. Ērtības, nu, jā. Jo, ja nav vīrs līdzi, kurš tev ilgs to somu, nu viņai līdz jātiek līdz tam dzemdību namam. Un patiešām ir tā, ka ar tām lielajām ceļojuma somām arī ierodas, jā. Un citreiz dzemdību namu vecmāts ir šokā par to, kādas tās lielās somas. Vairs ne. Vairs ne, nu jau vairs viss ne, ir redzēts. Nav tā, ka ņem līdzi arī savu mīļo spilvenu un matraci pilnīgi. Segu. Bet nav aizliegts ņemt līdzi, ja ir ticība, ka tas palīdz. Kā ir ar, es domāju par šīm te mīļlietiņām, kurām es tā kā, nu, varbūt pat amuleti mazliet tādi, kā varbūt kaut kāda man ir tāda, nezinu, vai svētbildīt kādam, vai kaut kādu figūriņu, vai mīļais zvēriņš, to drīkst ņemt protams, līdzi, jā. Visu var ņemt līdzi, no savu gultu nebūtu ieteicams, pārējo visu noteikti var, kas ir, nu. Bet, teiksim, daudz zinu, ka vēlas radīt to īpašu atmosfēru arī dzemdību nam palātā, cik daudz tas ir ļauts un kādā formā, piemēram, nu, ja kāds izvēlas dzemdības ūdenī, droši vien, nu, drīkst ņemt līdzi ziedlapiņas. Jā, kāpēc ne? Bet jā. Aromaterapija un sveces, kā ar nu, tām lietām? Sveces un tā aromaterapija, nu, tur ir dūmi, un par cik mums ir dūmu detektori, tad tur var aiziet ar visu signalizāciju un atbraukt pažarnieku. Tas jā, šis variants jā, tomēr stacionārā droši vien nebūs nederēs, uz visiem simts labākais. Nu, iesim tad cauri tai somai droši vien. Tai pirmai saļai mēs tikām cauri, tātad persona apliecinošas dokumentus, mātes pasi, vēl nepieminojām apdrošināšanas polisi, ja tāda ir, un rīdznieka karti, ja tāda ir. To vajadzētu paņemt. Apģērbs sievietei, kā lai es izvēlos pareizo apģērbu sev? Ērtu, vai galvenais, lai ir ērti, tas ir. Vai vajag uzreiz arī, nu, to... Uzreiz dzemdēšanas laikā vai vajag tādu barošanas tiešām krekli? Nē, nevajag, tāpēc, ka tas barošanas, manuprāt, tieši, es parasti skatos, viņām ir tas barošanas kreklis jauns tāds, man tik žēl, ka viņš nosmērējās, jo viņi taču vajag pēc tam. Jo tajās dzemdībās pilnīgi gana ir ar lielu maiku tādu. Lielu tīkraku vienkārši ņemam līdzi, jā. Liels tīkraks. Tā tad no vīra plauktu tīkraku ārā. Visticamāk. Kaut gan, kas zem, citreiz mammas kļūst topošās stipri lielāks par to nabaga vīru jau uz dzemdībām tuvojoties. Un čībiņas. Kas ir ar čībiņām? Tas mums vajadzētu tātad likt pašā augšā, jo uzreiz ienākot vajadzēs. Jo uzņemšanā uzreiz vajadzēs jums pārvilkt. Bet vai nav iespēja iegādāties turpat arī bahilas? Tur ir iespēja arī bahilas, un manuprāt arī, ka tik nav vienreizējās šķības. Nu, es neesmu to pārliecināt. Bet tā tad jāpārjautā droši vien pie ies. Man tas droši vien ir jāuzjautā, kurā vietā to... Vienu gadījumā ir aizmirsts, jo bahilas ir vienmēr,
tām čībām es īsti. Bet tātad tas ir pats pirmais, ko man prasa reizē ar pasi, droši vien ir maiņas apavi, jo tālāk ieiešana. Jā, saka, parvelciet jā, čības un dodiet dokumentus. Droši vien ar zeķiem nelaidīs iekšā, ja nu. Nē, es domāju, ka ielaidīs, ja nu gadījumā nav, un teiksim, nav kapeiks līdzi bahilām, nu ielaidīs. Tā jau, nu, teiks, vasarā jau nekas ziemā bišu kājas savas, tā jau ielaidīs. bez nekā, pavisam, bez basām kājām ziemā varētu būt interesanti. Nu, tātad dzemdību procesā ērts kokvilnas apģērbs, pāris īso kokvilnu zeķīšu, halāts ērti istabas apa. Kāpēc tāds zeķītis mums vajag? Zeķītis kājas salst bieži vien. Vairāk tiešām dzemdību laikā salst kājas. Kādēļ tā? Es domāju, ar mikrocirkulāciju tas ir tāds saistīts, ja? Ka viss sakoncentrēts ir uz kaut kurienu citurieni. Ja vajadzētu taču būt, ka ir adrenalins visu ķermeni un visur ir karsti, vai ne? Nē, kājas ir viens no tām, es gan nezinu, kāpēc, bet lielākai daļai nu, salstās kājas. Bet vispār temperatūra, es saprotu, dzemdību namā vienmēr visu caur gadu ir ļoti silts. Silts un īpaši aizrauties ar biezām jakām, droši vien, ka nevajag. Nu, paņemt līdzi varbūt, ka vajag, jo pēc dzemdībām vēsāk parasti ir ar visu to, ka, teiksim, ir, uzreiz ir jau dzemdību laikā jau pats pa sevi ir tā karsti, tā augsti, ja, un tad vienu brīdi gribas to silto jaku vai halātu, kas ir līdz. Vai arī, ja nav, tad cegas var sasiet virsū. Tad atkal karsti, tad atkal visa nomet. Un kā ir ar to apģērbu personai, kur plāno piedalīties ģimenes dzemdībās? Arī tas, kas ir ēts, kaut tās pašas mājas drēbes, nu, pieņemsim vasarā šorti noteikti. Čības arī kaut kādas, nu, tā kā gumijas. Un ir tā, ka patiešām mēs nelaižam iekšā, ja nav mājas drēbes, teiksim, vīru vai. Jā. Jo tāpēc, ka viņš jau, nu kā, ja viņš nāk ar ielas drēbēm, nu, viņš bijis varētu būt visur kur. Mm-hmm. Jā, varbūt, ka viņš strādā pa sētnieku, viņš tikko no ielas slaucīšanas nāk, nu, teiksim, jā. Un tad, nu, prasa, kad vajag, jā, nu tā ir. Bet vai nav tāds kaut kāds, nu, tā jā, kā komplektiņš, ko var nopirkt? Jā, ir tāda opcija, ka var nopirkt tieši vīriem, ja nav līdzi un nav bija, nu, arī tālu dzīvo un kas, tad var nopirkt uzņemšanā, ir iespēja iegādāties. Patiešām, jā. Nu, lūk, tā ir labā ziņa. Vismaz Rīgas dzemdību namā, kā ir, teiksim, citos stacionāros, arī vajadzētu būt šādai opcijai vai? Es domāju, ka vai jā. Vai to varīt pirmī tad pārbaudīt, ja ir plāns? Es domāju, ka viennozīmīgi jāpārbaudies pa citiem stacionāriem. Daudz tā nezināšu, bet es domāju, ka lielākos viennozīmīgi, ka vajadzētu būt arī kaut kādai tādai iespējai. Vismaz. Jā, nu šeit ir ļoti daudz arī higiēnas piedarumi minēti un daudz lietas, kuras es teiktu, ir pašsaprotams un vienkārši ir jāiet cauri sarakstam un tīri. Mēs teicu, varam neuzskaitīt, es domāju, jo jā, nu, šeit ir ziepes un viss pārējo, tas ir tā kā ikdienai. Jā, tas ir tāds garš vienkārši saraksts, bet es gribu parunāt vairāk mazliet par to, ko mammai ņemt līdz no ēdiena. Vai ir kādas tādas ieteicamās lietas, kas man var palīdzēt izturēt tās dzemdības? Varbūt ir sportistu proteīna dzērieni, bet par to pēc Mārtina Solveiga intoxicated. Čau, mamīt, mēs nu atlikušās minūtes šeit ar Rīgas dzemdību namu vecmāti Līgu Priedi runājam par to, kā salikt dzemdību namu somu vislabāk. Un skaidrs, ka visas lietas, nu, skaidrs, ka jāņem apģērbs jaundzimušiem, jāņem arī higienas piedarumu jaundzimušiem, par tiem starp cits mazliet gribēšu parunāt precīzāk, kas jāņem līdz. Un daudzas lietas, kuras vienkārši, nu, tur nav citu variantu, kā iet laikam cauri sarakstam, vai ne? Vai arī, nu, vai varam paļauties uz savu intuīciju? Visticamāk, ka nē, tomēr. 50 uz 50. Ja nu ir tiešām trešais bērns vai atkārtot dzemdības, tad droši vien, ka varam jau. Jā, kas ir bijis vajadzīgs pagājušreiz vai kā vajag zināt, jo kaut gan katru reizi ir savādāk. Tomēr, un arī atkal nevar paļauties vai nodarēs tikai tas, kas bija pirmajā reizē vajadzīgs. Jā. Bet ne, nu, es vēlējos parunāt vairāk par tiem pārtikas produktiem. Lūk, dzemdību nomas sarakstā rakstīts 2 litri negāzēta minerāla ūdens. Kad ir tā? Tāpēc, kad ļoti gribas dzert dzemdībās. Lielākoties. Un ir, kāpēc negāzēts? Es nevaru dzert kolu. Nu, tā kā nebūtu ieteicams. Bet tur taču ir cukurs un tā kā enerģija, vai ne? Un parasti visticamāk mammai nav spēks, vai ne? Slikti būs un visu laiku atraugas. Tāpat jau ir grūtniecēm, kā mēs zinām, lielākajai daļai atraugas un dedzina un kas. Un tā kola noteikti pastiprinās. Kā tas tiešām labākas mīļākā dzēriena vietā tiešām ņemt ūdeni. Un krūzīte? Tiešām nav dzemdību namā krūzīte? Ir, mums ir plasmasas glāzītes, bet nu, kad ir kaut kāda sāpīta vai kas, tā plasmas glāzīte ātri var saplīst ar visu ūdeni. Skaidrs, tāpēc labāk paņemt savu krūzīti. Un neliels daudzums vieglu uztura produktu atbilstošā iepakojumā. Piemēram, jogurts. Nu, piemēram, vēl kas varētu tas būt? Piemēram, vēl varētu būt viss kaut kas, ko pēc domas ciļiem ir maizītes līdz. Tas maizītes sasmērēts, jo varbūt, ka pēc dzemdībām gribēsies, nu, gribēsies viennozīmīgi ēst, bet gribēsies desmaizes. Ja?
citiem pašā procesā līdzi cepumi, batoniņi, enerģijas kaut kādi batoniņi. Nu, tie paši visi Twixi, Snickeri un tādi. Citiem vienkārši šokolāde līdzi, kas ir enerģija. Jā, termosā ir kafijas līdzi, pieņems. Bet kafijas arī var dabūt droši vien kafijas automātā, vai ne? Jā, visos praktiski stāvos. Bet vai ir pamanīts kādas tādas lietas, ka visbiežāk varbūt, ka topošā mamma ir ļoti bieži to ēdus, viņa ir garšojas, bet tieši lūk, dzemdību laikā, nu nē, neies cauri. Jā, bet lielākoties ir dzemdību laikā, kad gandrīz neko negribas ēst, tīpaši tad, ja tā aktīvā fāze un ļoti sāp, tad negribas neko tikai dzert. Un negribas attiecīgi arī neko traknu tādu, jā, kas ir kārtīgs ēdiens. Un ēdiens, kas vispār paņem laiku, tātad tev vajag kaut ko, kas ir tāds ar vienu rokas kustību apmēram dabūnams mutē. Jā, tajās divu minūšu starplaikā starp kontrakcijām, ko var ātri iemest un ātri norīt. Tāds visticamāk, tas ir jogurts, kur nevis es ēdīšu ar karotīti, tagad izbaudot lēnām, bet ko es ātri padzeršos, jā, tad visi mazie varbūt lakto, nezinu, tādi, teiksim. Visādi jau tagad ir gan ar graudiem, gan bez, gan garšas, gan bez garšas, visādi taču ir. Un kā ir ar tiem batoniņiem, tātad labāk tādus, kas ir nu, ar, droši vien ar veselīgākām sastāvdaļām, jo tajā brīdī ir vienalga, galvenais, lai ir kalorijas vienalga, vairāk. Jā, ir kalorijas un līdz spēks, nu, kas dod to enerģiju. Varbūt tiešām laba ideja ir sportistu veiklē nopirktos proteīnu pilnos batoniņus, vai ne? Nu, visticamāk, var jau mēģināt, jā, nu, tur tikai arī jāstāstās sastāvdaļas, arī jau varbūt gan, tiksim, ja kaut kāda alerģija vai kas. Es zinu, ka man bija prātā doma, dzemdējot savu meitiņu, ka mēs varētu pasūtīt picu uz palātu. Tu esi starp citu iespēju izdarīt uz dzemdību, nav ved viss picērijas, ir sūtīts, ir bijis tā, ja? Protams, jāatdzīst tajā brīdī, kad mēs bijām dzemdību namā, par picu pēkšņi domas bija pazudušas absolūti, jā. Bet faktiski tas nav aizliegts. Nav, nē. Un kurš tad sagaida, un kā tas notiek, tu pasūti lejā pie dzemdību namu durvīm? Un jā, pie dzemdību namu durvīm teica, tad iet lejā pakaļ un viņi pieved vai no priekšpuses vai no otras aizmugures ieejas, kas ir dzemdību namu iet pakaļ, jā. Lūk, visu var sarunāt. Un, jā, nu, man šķiet, ka tad tālāk, nu, tad, nu, radošā iztēle katrai mammai un tētim tiešām padomāt, kas garšo, bet jāsaprot, ka tās stundas ir diezgan daudz un tikai ar ūdeni man bail, ka nevar līdz galam iztikt, jo spēka jau nav. Tas gan, jā. Tātad kaut ko ar kalorijām tomēr nu, ir vērts padomāt. Nu, līdz viennozīmīgi jāpaņem kaut kas. Un es atceros no savas pieredzes, ka man pirmais ēdiens, ko ļoti gribējās pēc dzemdībām, bija eklēri. Jā, nu tos jau līdz nepaņems īsti. Vai lejā kafēdīcā ir pieejama eklēri vai nav? Tagad jā, es gribu noskaidrot. Jā, ja tā ir darba diena, no 12 līdz 4 vai 5, ja nemaldos, ir dažādas būcijas. Man liekas, ka tā skaitā ir eklēri. Nu, re, tās ir labā zīst. Nu, naktī toreiz, nebūs. Toreiz vīrs brauca kaut kur viņas dabūda, bet... Rimī uz Valdemāra ielas ir veseli divi rimī. Es domāju, ka tur eklēri viennozīmīgi ir un arī viss kaut kas. Lūk, nu kas nu vēl mums jāizrunā, gribēja apjautāties par hiēnas piedarumiem mazulītim, jo bieži vien tātad mums iesaka daudz dažādu firmu, eļiņa, krēmiņš, cinka ziedīte, kas tiešām ir vajadzīgs mazulim tās pirmās dienas, jo skaidrs, ka dzemdību nomā mēs negrasamies, nu, dievs dod, ka nav jāuztur stacionārām ilgstošāk, vai ne? Kas tad ir tas, ko tiešām vajag mazulītim no higiēnas lietām? Pirmais noteikti ir ziepes. Nu, kas ir tas, kas ir bērnas iepas tieši paredzams. Jā, ja mazlīt vajadzēs apmazgāt. Jā, viennozīmīgi, tad ir arī salvetes mitrās, nu, kas ir, teiksim, tādam mazākam jau visu laiku, nu, tā, teiksim, ikla pusstundai jau zem ūdens neliks, nu, tā, kad, ja nu gadījumā vajag noslaucīt. Un īpaši, ja mammai nav spēku, un tomēr jā, nav blakus otrs palīdzīgās rokas, tad tās mitrās salvetes, lai cik mēs varbūt esam pret viņam kādreiz skeptiski, bet tai pirmā brīdī varētu būt ļoti glābiņš, jā. Un kas ar tām eļiņām vai mazulītim varētu būt tā, ka piedzimstot ir ārkārtīgi sausa āda un tiešām jā, vajag tās eļiņas? Jā, ir laiks bijis pār 41 nedēļai, bieži viengadās jāk ir tā sausā. Tur kā, kurš to iesaka? Cits iesaka, ka vajag viņu sasmērēt, cits iesaka, ka mazāk vajag. Jā, jo tur jau arī vajag daudz, nu, daudziem ir alerģija, teiksim, jo, jā, kā jūs jau minējat par šito te, par to visādām firmām, viņas daži nedažādas. Tad visādi. Tad, nu, to, nu, faktiski nav tādas vienas formulas, ka vajag tieši, jā, teiksim, tieši trīs lietiņas. Jā, tieši visiem vajag tieši to eļu. Un cinka ziedīt, dupša ziedīt, to vajag uzreiz? Vai uzreiz tās? Noteikti, nē, jo tas jau parasti, ja tas dupšas iekaišta, viņš iekaista jau pēc kaut kādu laiku, teiksim. Tad tas var arī, varbūt, jā, pirmajā domāju, brīdī nebūt pirmajā pierotas. Brīdī noteikti nav vajadzīgs. Un knupis? Knupis, nu, es sev esmu bišu pret, teikšu, ka ir. Jā, kad, nu, pirmajās dienās nevajag tam nabagam bāst uzreiz mutēt to gumiju.
Bet, ja ir, nu, ir bērni ir dažādi, ir tādi, kas visu laiku grib pie tās krūts, ja, un tā, kad ir 24-7, nu, tas jau tad labāk grib to pupu ielikt, jā, ne pupu, bet sosku, vai un tas, vai pumpīti pieniņam, vai to vajag arī līdz uzreiz? Uzreiz nevajag viennozīmīgi, tas tajā situācijā būs, jo citiem jau ir gana labi, labs tas piens pats par sevi, un arī krūtis atbilstoši, ne visiem ir tur tā, kad vajag to pumpi. Tad tas arī ir pirkums, kuru mēs varam pārdomāt, jo tad, jā, kad mazlītim ir jau, kad viņš ir mazliet paaudzies. Jā. Nu ko, man šķiet, mēs esam visu jau gandrīz izrunājuši, bet katrā ziņā, lūk, rakstu vēl tikai pieskatiet savu bērnu un mantas, un izejot no vienvietīgās palātas, aizslēdziet durvis. Vai dzemdību domā ir gadījies, ka ieklīst kāds nepiemērotā palātā? Nu, pēdējos gadus, paldies Dievam, nē, bet ir bijis, jā. Tāpēc patiešām vajag uzmanīt sevies mans pašiem. Un drēbītēm arī jaunām jābūt izmazgātām un izgludinātām jaundzimušiem. Nu, jā, no vienas puses tā tiešām ir, nu, tā kā mēs minējām, kad viņas, pat ja viņas ir iepakojumā pirktas, jā, mēs jau nezinām, kā viņas transportētas, jā, kurš viņas ir... Saiņojas, jā, tā kā, nu. Tad lieku reizi mammai pašai izmazgāt, tas būs tikai sirdsmieram, vai jā, ne? Jā, tieši tā, jo, teiksim, tos pirmos komplektiņus, kas ir pilnīgi jauni un kas, un tad citi, kas ir mazāk jauni, viņi taču var kopā izmazgāt, visus izmazgāt un sagatavot jau. Nu, ko, nu tad atgādināšu tikai vēl vienu reizi, kad dzemdību nams LV var atrast info, ko ņemt līdzi dodoties uz dzemdībām. Es saprotu, katrā mājaslapā šie saraksti nedaudz atšķirās, kāds ieteikums būs. Citreiz ir specifiskāks un citreiz ļoti konkrēti rakstīts, jāņem tumšas dvieļas, ja? Tas viss ir tā kā īstenībā jāuztver kā ieteicama forma un nav uzskatām par obligāti, vai ne? Jā, dvieļas ir delfīna obligāti. Dievs ar delfīnu diez vai atradīsies kādos ieteikumos, ko, bet kas zina. Es gribu pateikt lielu paldies par šī rīta sarunu Līgai Priedēji manai šī rīta viesai. Un, nu ko, cerams, ka kāda no jaunajām mamām pēc šīs sarunas arī sāks apzinīgi krāmēt savu somu. Man jautājums, no cik nedēļām vajadzētu salikt somu? Nu, nav ieteicams, baigi ātri sākt, jo tāpēc, ka aizmirsīsies, kur kas stāv. Aha. Ja, no kaut kādām trīs, nu, pieņemsim četrām, piecām varbūt. Ja, kad tad jau arī tajā laikā ir izstrādājies, nu, tas plāniņš, ko vajadzēs apmēram, nu tā. Un pie ārsta jau arī, nu, un ar citiem jau konsultēties ar draudzenēm, radiniekiem un kas un ko, ja, nu, ja tas ir pirmais. Tātad ap 30. Nedēļu varam sākt droši vien iepirkt, jā, jā. Nu, un... Ja arī tad es domāju, ka varētu būt, ka aizmirsīsies, kur kas, ja, teiksim, nesaliks tad sarakstiņus. Tad varbūt es labāk nolikt uz plauktiņa, vai ne, un tad tai pēdējā brīdī arī tad nu... Visu tikai sakārtot somā, bet nu nekoši pēdējā brīdī, kad jau sākas sāpes. Mest visu somām braukt tā, jā. Labi, saku lielu paldies Līga, lai lielsku dienu, un gan jau mēs atkal tiekamies kādā čau mammī citā reizē. Jā, jā. Visu labu, tā. Tu klausies 5 LV.